Everta maijā paliks 5 gadi, un tas ir vecums, no kura pirmsskolas izglītība Latvijā ir obligāta. Pašlaik Everts bērnu dārzu neapmeklē. Zēns vēlu sāka runāt, viņam ir valodas traucējumi, arī autiskā spektra traucējumi, hiperaktivitātes sindroms. Sākotnēji mācījies bērnu dārzā Lubānā. Tad kopā ar mammu pārcēlās uz Rīgu, kur, kā uzskata Everta mamma, zēns invaliditātes dēļ ticis diskriminēts. Laukos ir vienkārši cilvēcīgāka attieksme pret bērnu. Bērns ir vērtība. Varbūt visiem ir tā kā doma, bērns autists sit ar galvu grīdu un uzbrūk citiem un kožas. Patiesībā tā nav. Galvenā problēma – zēns sācis mācības kādā pašvaldības bērnu dārzā, tur pēc mātes teiktā ar bērnu dārzu darbiniekiem veidojušies konflikti, un pēc mammas vēlmes bērnu dārzu mainīt, doma ieteica citu, kas īsteno speciālās izglītības programmas Teiksma. Tā arī Rutas ieskatā ir nepamatoti atšķirīgā attieksme. Tā ir sistēma, kad bērnus ar problēmām novirza uz speciālajām, lai neviens viņus neredzētu, bet patiesībā man māmiņas, kas ir lokā pazīstamas bērniem ar autismu, viņas vienkārši nekārto to kodu, lai izglītības iestādē nebūtu tādi gadījumi, kā man, ejiet uz speciālo iestādi. Teiksmā dēls sabijis vien 10 dienas, un tur nesot bijis speciālais pedagogs, kāds zēnam nepieciešams. Radušās arī aizdomas par audzinātājas vardarbību pret bērnu. Vienu dienu es tā kā bērnam lasīju pasaku. Paskatos galvā tā kā milzīgs rops, balts, izplēsti mati. Saņemtie dokumenti ir nosūtīti bērnu aizsardzības centram ar lūgumu izvērtēt šo situāciju un arī, lai varētu pieņemt lēmumu, tātad darbinieka atstādināšanā vai ļaut viņam turpināt darbu. Šobrīd skolotāja nepilda darba pienākums. To, ka ar pirmo bērnu dārzu sadarbība diemžēl neizveidojās pozitīva, Rīgas domes izglītības pārvaldē nenoliedz. Tāpat nenoliedz to, ka iekļaujošā izglītība kopumā bieži vien ir izaicinājums ne tikai Evertam. Iekļautu bērnu ir samērā maz. Kopumā varētu runāt par to, ka integrēti vispārējā programmā, ne speciālajā, kopā ir 94 bērni. Bet tas tomēr ir stipri mazāk nekā speciālais dārzs. Protams. Vai tā ir labi iekļaujošā izglītība? Iekļaujošā izglītība, kā jau minēju, tātad pirmkārt jau arī vecāka vēlme un vecāka izpratne par to, kur bērnam būs labāk. Uz visu Rīgas pašvaldības bērnu dārzos esošo bērnu fona iekļauto bērnu īpatsvars nesasniedz pat 1%. Un laba aina nav arī valstī kopumā. Parastajos bērnu dārzos integrēti mazliet virs 4% bērnu ar īpašām vajadzībām. Un tieši bērnu dārza posmā situācija ir vissliktākā, novērojas tiesības sargs. Diemžēl jāatzīst, ka situācija par to, vai mēs varētu teikt, ka Latvijā tiek nodrošināta iekļaujoša izglītība, tā īsti gluži nav, un situācija ir diezgan slikta, jā, to rāda arī mūsu saņemti iesniegumi, bet Rīga viennozīmīgi nav tas sliktākais variants. Iemesli esot vairāki. Rīgas domē min gan īpašo bērnu vecāku izvēli apmeklēt bērnu dārzus ar speciālās izglītības programmām, gan pārējo bērnu vecāku iebildumus vispārējās izglītības bērnu dārzu programmās pret citādo. No 5 gadiem izglītība ir obligāta. Šobrīd Rīgas doma Evertam piedāvā vietu kādā no bērnu dārziem, kur īsteno speciālās izglītības programmas, kas nozīmē, ka vispārējā programmā zēnu visdrīzāk neiekļaus. Vita Onstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.